Svētā Jāņa baznīca Londonā, Notinghillā, ir vieta, kur baltieši ir pulcējušies nereizi vien. Arī šoreiz 1845. Gadā celtā baznīca tika pieskandināta ar Ziemassvētku dziesmām latviešu, lietuviešu un igauņu valodās. Pēc Ziemassvētkiem parasti kordziedātāju skaits sarūk, taču Londonas latviešu korim gluži otrādi dziedātāju pulks tikai audzis. Šogad bija lielie Ziemassvētki. Es vienbrīd skatījos mājās un ir... Jā, pa TV mēs skatāmies un skan gaismas pils. Man saskrien asaras un es saprotu, ka man ir jādzied. Man ir jāiet uz Londonas latviešu kori un man ir jākļūst par tā daļiņu un jānes latviešu kultūru tālāk tautā. Ja es šogad sāku tikai tagad septembrī, tā kā man uz Ziemassvētkiem nesanāca aizbraukt, bet Ziemassvētku sajūtas ir diezgan patīkamas. Baznīca bija pilna, bija ļoti, ļoti patīkam redzēt. Visas priecīgas, visas maidīja. Iespējams, viens no iemesliem jaunu dalībnieku pieplūdumam ir tas, ka Londonas latviešu kora diriģente Lilija Zobens šogad bija Ziemassvētku goda virsdiriģente. Daži cilvēki Londonā uzzināja par to caur Ziemassvētkiem un tad uzzināja, ka arī kurš Londonā dalībniekiem patīk tā sabiedrība. Arī mūsu starpā diezgan draudzīgi un mums ļoti patīk būt kopā, svinēt svētkus, gan 18. novembra, Ziemassvētkus un tā tālāk. Īpaši emocionāli bija brīži kopkorim kopā ar apmeklētājiem dziedot populāras Ziemassvētku dziesmas. Man ielūdza mans draugs Jānis, kurš ir no Latvijas. Esmu bijis viņu koncertā Londonā jau iepriekš, kas bija lielisks. Un šovakar atkal var baudīt fantastisku koncertu. Manai mammai šodien bija koncerts, un man likās ļoti, ļoti labi. Ļoti smuka dziedāja, un tāpat ar visiem trīs koriem. Jā. Jā, kad man mamma dzied, jā, un vēl uz citiem, kur dzied cits Baltijas valsts. Jā. Pasākuma ierasts beigt ar saviesīgo daļu un nelielu cienastu, kas neizpalika arī šoreiz. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.